Liepājas ūdens attīrīšanas iekārtu teritorijā nu pat pabeigta jūlijā sagrūvušā pirms attīrīšanas rezervuāra apvedes spiedvada montāža. Tās ir 4 saurules, no kurām 2 izmanto, lai notekūdeņus pārsūknētu ikdienas režīmā, atlikušās 2 paredzētas darbināt tikai ārkārtas situāciju gadījumā. Ir tā, ka no pēdējās kanalizācijas sūkņstacijas, kas uz šeit atpumpē visas notekūdeņus, nāk 2 lielas caurules, 1000 diametru. Bet šeit viņas tiek sadalīts, katrai tiek pievienots 2, kā mēs redzam fonā, zilās caurules, no kurām tiek ievadīts visa attīrīšanas procesā iekšā. Viņas aizstāja visu to sagrūvušo bloku. Viņš tiek tām jaunajām caurulēm viņš tiek apiets un pat taisno tiek ievadīts uzreiz uz restēm ūdens. Viņš pat nebija doma, ka nostādināt, vairāk bija, lai izdalītos sērūdeņa radas, kas mums visas iekārtas tālāk bojā. Viņš ir ļoti agresīvs. Viela, teiksim, tā gāze, kas visu mūsu iekārtas tur šausmīgi intensīvi tik rūsē, teiksim tā. Un tagad, šobrīd mums tā gada nāksies paciesties vairāk, redzēsim, pārziemosim, tad jau skatīsimies, ko tālāk darīt. Tas bloks savā veidā palīdzēja mums samazināt to sērūdeņa radi. Bet, teiksim, cerēsim, ka pārziemosim labi un viss būs kārtībā. Mēs visi notekūdeņus vairs jūrā neko neievadam, kopš mēs tās dienas, kā mēs aizvērām visu ciet. Mēs, principā, esam atgriezies, teiksim tā, pie daļai pilnvērtīga darba procesa attīrīšanās. 4 stacionāro spiedvadu izbūve kopā ar cauruļvadu iegādi uzņēmumam izmaksāja aptuveni 200 000 eiro. Jauna pirmsattīrīšanas rezervuāra celtniecību uzņēmums uzsāks nākamā gada pavasarī. Tāds nepieciešams, jo papildus ūdens nostādināšanai pilda kādu citu ļoti svarīgu funkciju – notekūdeņu attīrīšanu no sēru ūdeņraža, kura ietekmē rūsē attīrīšanas iekārtu metāla detaļas. Savukārt uzņēmuma Liepājas ūdens laboratorijā, tuvojoties jaunajam mācību gadam, vērš izglītības iestāžu vadības uzmanību uz nepieciešamību notecināt skolu un bērnu dārzu ūdensvadu sistēmā sastāvējušos dzeramo ūdeni, lai novērstu leģionelozes saslimstības risku. Ūdens stāv 2 mēneši ar ļoti, ļoti mazu patēriņu. Un tad rores iekšējā ūdens vada tiklā. Tur temperatūra sasniedz 20–25 gradi. Un tā ir optimāla temperatūra legionela augšanai, vairošanai, vispār legionelas dzīvei. Ja? Un tad mēs to redzam, kad mēs ņemam dzermūdeni paraugu, mēs atskruvējam visus sietiņus no krāna, filtriņus, viskas. Un mēs tur redzam bioplēve, slīdena tāda plēve, tas ir bakterioloģiska plēve, kur veidojas milzīgi tā legionela. Ja? Un caur to plēvu tek ūdens, un tad saslimšanas iespēja milzīga. Un tad tās mums bīstami, cik bīstami tiem bērniem. Ūdeni no sistēmas jānotecina ar lēnu strūklu, lai neveidotos ūdens migliņa, jo ar leģionelas baktēriju var inficēties ieelpojot ūdens pilienus, nevis to dzerot. Ļoti svarīgi pirms notecināšanas apstrādāt visas dušas galviņas. Ja sporta zāles vai baseina, kur tur. Ja, jo parasti tā dušas galviņa apaug ar saļiem, kalcija un magnēsāliem. Mēs zinām, ka mums ir ciets ūdens, pāzemes, ļoti labs arteziskais ūdens, bet ciets. Ja? Un tad galviņa apaug ar tiem saļiem, un caurumi paliek mazāk. Un tad daļiņas, ūdens daļiņas gaisa paliek cikāk. No paša sākuma jāizdara visas filtriņus, sietiņus, dušas galviņas, un pēc tam tikai sākt notecināt visu iekšējo ūdens sistēmu. Ja. Tas ir pats svarīgāk. Un notecināt, teiksim, tualetes podes ar noslēgtu vaku, lai atkal neatsitās ūdens no paša tualetes poda un neveidojas tā ūdens migla.